Imants Ziedonis ir Imants Ziedonis Leišmalīte. 70. gados Imants Ziedonis izdeva Kurzemīti. Tagad kārta Latvijas-Lietuvas pierobežai – Leišmalītei. Darbs pie grāmatas tapšanas iesākās 90. Gadu vidū. 2004. Gadā Imants Ziedonis veselības problēmu dēļ bija spiests pārtraukt darbu pie tās. Leišmalīte turpināja un pabeidza viņa dēls Rimants. Ievadā Rimants Ziedonis raksta, ka tā ir grāmata – par to, kā cilvēki dzīvo ne tikai pasakainajā realitātē, nelielas, bet spītīgas valsts Latvijas realitātē, un vēlreiz par to, ka Latvija nav tikai Rīga. Leišmalīte tie ir stāsti, dzīves stāsti, vērojumi, viedokļi, ceļojumi pa pierobežu pagastiem no jūras līdz Baltkrievijai. Grāmatā ir daudz fotogrāfiju, gan krāsainu, gan melnbaltu. Nezinu, kā jums skatītāji, taču man šķirstot šo grāmatu galvā sāk skanēt dziesma, skaista, skaista tēvu zeme.